Dogs News. Raidījums Latvija Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija Eiropas mājā saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien! Visu iepriekšējo dienu un arī nakti uz ceto dienu norisinājas saspringtas sarunas par Brisele, par Lielbritānijas izstašanas no Eiropas Savienības, par šo tēmu un arī par citiem jautājumiem, kas saistīti ar Eiropas Savienību, tūlīt pat par telefonu sazināsimies ar politikas novērotāju, ar politikas ekspertu Jāni Grīguli, un mēģināsim uzināt viņu viedokli, ko viņš domā arī par Brexitu, par to, vai Brexit būs ar vienošanos vai bez tā. Gaidam signālu no mūsu skaņu režisoru par savienoju. Jā, labdien, Grigaļa kungs. Labdien. Jā, varbūt tāds pēdējais jautājums. Nu, visu nakti turpinājas sarunas Brisele par Lielbritānijas izstašanos no Eiropas Savienības. Jūsuprāt, ko tas viss beigsies, vai patiešām Lielbritānija izstāsies un ārā no Eiropas Savienības? Un jā, tomēr tas notiks uz kādiem nosacījumiem? Kas būs tālāk, jūsuprāt? Nu, cim redzot, paslēpies tā visa, kas notiek. Varētu tikai, nu, nevrīz izskatās, ka var notikt divi scenāriji. Eiropai, kā es sapratu, šis līguma variants, viņiem visumā ir gatavs. Tos noteikumus, kādiem izstāties. Raukot, redzams, arī Lielbritānija sagatavojas tos, bet, nu, šī brīdī, pie tā mēs redzam, kā parlamentā notiek šīs cīņas un apspiešanas un valdībā, šī brīdī, nu, gan rīz ir 50 uz 50. Šī brīdī partija, kurš būs bez nosacījuma Brexits vai tiešām Brexita līgumu, šodien praktiski vēl pateiktiem mēs īsti nevaram. Un tas redzams visu laiku. Un es teicu, arī neteicu, ka manas personīgās domas, es nekad neesmu teicis, ka Johnson izvēle bija veiksmīgākais Lielbritānijas variants, ko Tas pateikšu tā diezgan, nu, es arī atceru pagājušu iepriekš, ka viņš ārlietu ministru, nu, es nezinu, vai šis šāds līderis šī grūtajā situācijā Lielbritānijai ir tas veiksmīgākais izcinājums. Es domāju, ka viņa lobiņa, nu, kā saka, viņš jau iestājas par noteikti Brexitu, par izstāšanos un to visu, arī šī pozīcija, dabiski viņš jāciena, tas ir vēlētāji tā, bet šim redzot izvēle kaut ar nelielu pārsvaru, bet, nu, tāda ir viņa realizācija, bet es domāju, ka Lielbritānija šis līderis šoreiz, nu, nav sevišķi veiksmīgs šī grūtajā, tiešām grūtajā situācijā, jo tas problēmas iestāsies bez nosacījuma, nekā atjaunosies visas muitas, nodokļi, viss pārējais. Lielbritānijai būs milzīgas problēmas, un arī, cik es tad atceru, tad arī visi spriesta, kādas naudas būs jāiedala šo problēmu nosekšanai. Tieši gan tā. Eiropas budžetā, gan Lielbritānijas budžetā. Viņiem jau arī labi nemaksās Eiropai savu daļu, kā viņi tur saka, un atsiem redzot arī izstāšanos naudu, viņi negribēs maksāt, ko Eiropa sareiķinājas tos miljardus, bet no šī brīdī nekas jau ekonomiski patīkams nebūs nevienam, ne otram. Bet, cik es sapratu, arī būs sarežģīts jautājums par Ziemeļīriju, ar ko tas viss beigsies? Tas jautājums, jā, par to Īriju un šī brīdī, un acīm redzot, turpat tik varēja kaut kā šeit no dažiem tādiem kanāliem, tā kā saka, izskanēja, neizskanēja ļoti oficiāli, bet dažādus klausoties un dažādus īsos skatoties internetā, dažas izteikumus, ka, nu, lai nebūs pienāts laiks, ir jāsienoties par tādas domas izskanējušas. Ir tāds, nu, pat lasījis tā. Nu, viņas gan nekur oficiālā presā nav tā oficiāls, vai viedoklis nav skanējis. Bet, nu, kā saka, citās paprindās tādas idejas pat ir izskanējušas. Vai tad īrie vispār nebūtu arī no Lielbritānijas aizstājas ārā? Jā. Tā, tas jautājums ir diezgan interesants. Ja, tā būs liela problēma savā ziņā, tā arī īrijas robeļa var spēlēt arī pozitīvu ļoti lomu. Teiksim arī uzturot, cīt kā savu īriju uzturot, nu, normālus, tos vecos, savvecos sakarus Eiropas Savienībā Lielbritānijai. Tas varētu būt. Ja mēs runājam arī par Latviju, nu, šodien Saima sprieda tieši par tiem grozījumiem finanšu
partiju finansēšanas likuma, un mēs jau zinām, ka jau tāds nodoms ir plāns diezgan strauji palielināt valsts dotācijas partijām, un tie, kas to atbalsta, valdoša koalīcija atsaucas tieši uz, Eiropas, uz citu Eiropas Savienības valsts pieredze, kur tas valsts finansējums ievērojami lielāks. Jūsuprāt, vai jūs atbalstat tādu strauju dotāciju palielināšanu no valsts budžeta, teiksim, no nodokļa maksātājiem partijiem? Jā, nu tā kā šodien runā arī tieslietu ministrs, ka viņš šo atbalsta, šī brīdī viņš uzsver to, ka vairāk partijas nebūs atkarīgas no oligarhiem, un ka oligarhi ka visiem spēkiem izmantot masu informācijas līdzekļus šim pretojās, un ka tomēr šis ir, acīm redzot, varētu būt ļoti liels šīs jaunās nu, koalīcijas valdības panākums. Mm-hmm. Savā ziņā jau noteikti, ka ideja tādā, ka lielāks finansējums un partijām arī, tā mēs redzam, attiecīgi samazinās tos ziedojums summa, ko drīkst ziedot privāt personas, jo juridiskās personas jau ir senedzīgi ziedot partijām. Mm-hmm. Un šī vidi arī samazinās ļoti tā summa, ko drīkst ziedot privāt personas. Līdz ar to, da viskrienas privāt personas loma, kā saka, un arī vai šī ziedojuma summas, ietekmes partijas politiku, tā bija tik samazinās vai desmitiem vai simtiem reižu. Mm-hmm. Tā izziņā varēja tam visam piekrist. Tikai šodien dabistiski noteikti vēl, domāju, žurnālisti un citi uzdos jautājumu. Šeit mēs atradām šo naudu, bet kā tā palika pildīt likumu par, nav, par samaksu ārstiem un mediķiem un skolotājiem. Mm-hmm. Noteikti pats vēl šis jautājums. Tā, ka izskārā no vienas puses saprotas, ka šī ideja nav slikta un arī varbūt atbalstos, lai tiešām partijas mazā būtu atkarīgs no oligarhiem. Tā teiksim šī brīdī, to varētu atbalstīt, bet tos noteikti pacelsies jautājums, kā tam mūsu valdība pilda likumu, kas pieņem saimā par 120% palielināt mediķa algas katru gadu un arī attiecīgi skolotā algas katru gadu. Bet arī nākošais moments ir šis, tātad partijas, kas nu, kam ir paveicies pārkārt šo 2% barjeru, tātad viņas, kā saka, tiks uzturētas, atradīsies. Un tā ir pats ceļš jautājums, a kā, piemēram, jauna partija nodibinās un ienāk, kā viņai iekļūst šī jautājumā. Tas ir ļoti labs jautājums, tad iznāk, ka viņa uzreiz būs zaudētājs, jo nebūs nekādas, nekādu līdzekļu, vai, teiksim, pat, nu, reklamēties tā, ja atgadināt par sevi. Jā, jo šī brīdī faktiski izveido partiju klubiņu, kuras dabūjas 2% šī brīdī, jā, un viņiem ir, kā saka, šis, nu, dabiski, ka vairāk, jo tam ir vairāk, tās jau sevi pilnībā uztur viņām, pat šī brīdī pietiks, es jau redzot, taupīgi lietot arī vēlēšanu kampaņai visām pārējām, bet kā, piemēram, viņi šī brīdī faktiski nogriež, ar šo likumu nogriežas jaunu spēlētā ienāšanu Latvijas politikā. Tātad tas... šī brīdī, tas mm-hmm. tāds, kā tas jaunie drīkstēs, piemēram, šī brīdī. Tad acīm redzot, vajadzēja pielikt vienu punktu klāt, ka partija, kura nav saņēmusi 2%, neseņem valsts finansējumu, vismaz atstāt punktu, ka viņai privāties ziedotāji var ziedot veco summu. Es tagad jākļauju. Tas ir principā ļoti logiski, jo citādi tad sanāk, ka viņi visi it kā ar vieniem noteikumiem, bet, nu, pa cik to nav valsts finansējuma, viņi uzreiz būs zaudētāji. Dabiski šī brīdī savāk to biedra naudās un savāk tur kaut vai tur labi dzīvsim pareicināt pašu, lai šodien partiju paņēsim iekļūtu, tad neceros, cik tur bija tā jauna atļautā summa, kas būtu atļauts civilu personai, privātu personai gada laikā ziedot partijai. 21 tūkstotis eiro gada laika tāds, cik es atsevos. Vai tas bija tā summa, tā nebija? Nu, es tagad neceru. Nē, nu tagad viņi nu, grib samazināt uz 5000 gadā. Nu jā, nu vēl tad pareikšanās 5000, nu tas teiksim gadā, nu ja paliek 21 tūkstoši, nu labi, jā, piemēram, mēs dibenām parsti, atrodam tūkstošus cilvēkus, mums dozēdot to 21 tūkstoti. Nu vismās kaut ko, jā. Jā, nu tad jau teiksim, vai 100 cilvēku mēs atrodam šī brīdī, mēs jau varam kaut ko darīt. Nu labi, mēs tūkstoši jau neceradīsim, bet 100 cilvēkus, ja piemēram, mēs varam kaut ko. A 105 tūkstoši, nu tas ir, nu labi arī tā summa ir, bet ņemot vērā tos izdevumus, kādas, nu, tur ir diezgan, teiksim, tā, tas šī brīdī partijas, kuras atrodas ārpus, šeit 2% tām rodās stipri, nu, citās, nu, citi spēles noteikumi. Es kāds izveidos, labi, šīm partijām, kas saimā, viņām visām ir, visiem būs nauda, nu, te rodas tāds jautājums, kā būs ar jaunu spēlētu ienākšanu. Tad jau acīm redzot, nu, tāpat var būt, ka teiksim tur dažādas šēmas, kā var arī kāds oligarhs var nostāties aizmugurē, sadalīt naudu visiem partijas biedriem, piemēram,
un visiem maksā tur, nu, labi, tas ir diezgan ķiepīgs process, bet nu šī brīdī, var arī tāpēc es saku, ka pēc šī brīdī tur paliek tāds interesanti, kā tad būs spēles noteikumi jauniem spēlētājiem. Jā. Ja mēs runājam par starptautisku politiku, nu mēs jau redzam, ka tagad nu, fokusē, protams, tas konflikts, jeb rīcība, Turcijas rīcība attiecību uz Sīrijas kurdiem, ja, un viņu mēģinājumi sāsināt situāciju, ja tā pats saspringt situāciju Sīrijā. Jūsuprāt, ar ko tās viss beigsies un kā Eiropas Savienībai un citiem starptautiskiem struktūram jārēģē uz Turcijas rīcību? No cien redzot šeit, ja mums jāatrīs īsi vēsture, jo kurdi ir lielākā tauta pasaulē, kurai nav sava valsts. Kurdi, mēs zinām, dzīvo diezgan tādā teritorijā, kura nav pieeja pie jūras. Viņi ir izskaisīti Sīrijas, Irakas, Turcijas un Irānas teritorijās. Un, kad viņi vēlmi radīt savu valsti, rada spriedzi visām valstīm, jo visas valstis zaudē savas teritorijas. Un arī kurdu teritorijas, kā mēs zinām, atrodas lieli bagāti naftas krājumi. Vienas puses dabistiski nodibināt Kurdistānu, teiksim, nu, uzkļaujot, tas, teiksim, būtu viens variants, kas atrisināt miera problēma, bet šī brīdī viena valsts vai šodien, pēc tam, kad ir sadalītas robežas, un, kā mēs zinām, visi stāv savu robežu nemainīgumu, jā, tad brīdī neviena valsts to zaudēt negrib. Un, nu, ja šī brīdī mēs zinām, ka jūs visu laiku visaktīvāki bijisi cīņa Turcija pret kurdiem, un arī savā ziņā ir diezgan unikāls gadiens, kad kurdi ir faktiski spējuši apbruņot savus cilvēkus, faktiski izveidot savus bruņotos spēkus. Sevis dabīs šī brīdī viņi to izveidoja Sīrijas Irakas šīs konfliktu laikos, un kad notika šīs, nu, tā arī šīs valstīs, un šī brīdī viņi jau kļūši par ļoti spēcīgu militāru spēlētāju. Šodien mēs zinām, ka Turcija šī brīdī Turgiem vienmēr ir bijis arī Ocalanu, ka viņi savā laikā notiesāja mūsu ieslodzījumā, viņa līderi, kā mēs zinām, visu, un tieši pret Turciju, kurdi karojuši visvairāk, bruņotas cīņu veikuši, un šī, nu, kā saka, tiešām tur ir bijis bruņotas cīņa labā pusē, un šodien Turcija ienāko šī teritorijā, nu, rodas tāds pasmaks jautājums, kāda pasaule atrisināt. Es piekrītu, ka Turki varēja nākt ar savu robežu un noslēgt savu robežu. Jā, tad, man, tas ir, jā. Jā, 2 miljonus sīriešu bēgļu ar kara laiku, jā. Viņa būs kaut kad nākotnē jāzviež atpakaļ. Bet šodien ienākot, jau ir tu Sīrijas teritorija, Turcija rada problēmu, kā atrisinās tagad šo jautājumu ar šiem bēgļiem. Eiropa nosodīs Turciju, kā mēs zinām, un protestē Turcija gan patur savās rokās šo kārti, ka mēs tagad atvērsim slūzus, lai šeit mums 2 miljoni šo bēgļu brauc pie jums. Nu, dabistiski, šī brīdī Eiropā tas ir jautājums, kā tad tos jautājumu risināt, un dabistiski šie bēgļi ir visi Eiropā nedabūs nekādu vairs uzturēšanās atļauju, tas ir skaidrs, un šie cilvēki nonāk šī brīdī ļoti, nu, smagā, kaut kādā šķilnieku situācijā. Viņi būs nelaimīgi, un teikšiem arī viņi tiks, nu, tie būs lielie, tie būs cietēji izteiktā veidā, un visi šodien Turcija to spēlē. Un visi šodien arī otras puses, kad kāds kādreiz tevi izskanējis, kad nu, no tādām interesantu priekšlikums bija, kad beigās vienmēr Turcija var nolikt vietā, piedraudot, ka visi gada Eiropa un Amerika iestāsies par to, par Kurdistānas radīšanu, kas Turcija dabistiski ir kā cirtiens ar zobē. Protams, ne, jā. Vājo viestu. Arī vēsturiski, jā. Jā, arī vēsturiski ziņās, ka mēs varam atzīt strateģiskās taisnīgumu, un tad Turkiem tur nav ko runāt. No dabistiski šāda spēle ļoti grūta, jo Turcija lielākā, NATO valsts, otra lielākā armija, un šī brīdī arī viņas, kā saka, Turcija spēlē diezgan veiksmīgi strādā arī ar Krievijas atbalstu un visu. Nu, šodien tā viss ir izcinājums visā visumā, es domāju, ir tieši Amerikas valstu roka, amerikāņiem izcinājums. Lielu lovu var nospēlēt Krieviju, nemaldo šodien Erdogans ierodas ārkārtas vizītē Maskavā. Tātad šī brīdī šīs lielu valstīm ir iespēja nu, kaut ko risināt, bet šī brīdī, ja Turki neizstājās, tas arī nav risinājums. Turki tur jāapstājas un atsiem redzot jāatrod risinājums, ka tomēr Turcijas armija paliek uz Sīrijas robežu. Un tagad diem arī skaidrs, ka atsiem redzot Amerikā visiem un arī stāvjā valsts Eiropā, ja jāvienojas, kad arī kurdi
nekaros pret Turciju šajā gadījumā. Izdosies panākt, nu, kas saka, Eiropai, Amerikas Savienotajām valstīm un Krievijai to, ka kurdi ar nekaros pret Turkiem un Turcija neies pāri robežai, nu, tad varētu būt, ka tu iestāsies miers, un tad arī varētu sākties risināšana bēgļu jautājumā. Tas bēgļu jautājums ir ļoti smags, un viņš joprojām būs tā, nu, tāds karstais kartupelis, ko visi te mētās, jo arī pašlaik tāda īsta risinājuma nav, lai gan izskatās, ka rādītās tos kadrus no turienes visamā tur bija iestājies miers, un cik bija redzams, bēgļi jau bija daļā griezušies savās dzīves vietās. Un ja bija, no, nu, visumā bija arī teis mierīga dzīve. Ar šodien ar Turcijas armijas ienākšanu nemaldos tie 160 tūkstoši cilvēki jau devušies bēgļu gaitā. Tieši tā. Ja mēs... brīdī, gan viņi virzās it kā uz Sīrijas iekšieni, prom no Turcijas, tas var nezināt, ka šī brīdī nevirzās tuvāk ostā, no kurā brauks uz Eiropu, bet katrā gadienā šī bēgļa problēma, tas tikai pasliktina bēgļa problēma kādi pasaulē, un tādī reģionā nekas vieglāk tur nepaliek. Jā, ja mēs runājam vēl par Eiropas Savienības vienotu ārpolitiku, nu mēs zinām, ka, nu, ir runājot par attiecībām ar Krieviju, ir vienostas sankcijas režīms, bet no otras puses mēs redzam aktīvus centienus, nu tomēr dialogu ar Maskavu uzturēt, un vakardien bija tāda ziņa, ka Igaunijas prezidente uzaicināja Putina kungu ierasties Tallinā, cik es saprotu, uz Somu-Ungaru tautu kongresu, arī uz divpusiem sarunām. Nu, vai jūsuprāt, Latvija arī jārīkojas tāpat un tomēr mēģināt šo dialogu, es nezinu, atjaunot, jeb mums jārīkojas kā līdz šim un nu, gandrīz neuzturēt tādu dialogu augstākā līmenī? Es domāju, ka dialogs ir jāuztur. Es domāju, ka šo Igaunijas piemērs to parādīs, un viņš tiešām ieradīsies Puķins Maskavu, Tallinā, jā. Es domāju, ka tas būs tāds savs, teiksim, signāls, un es domāju, ka viņš ņemot vērā arī šodienas Latvijas aktivitāti, ko Latvija izrādīs Baltkrievijas virzienā. Es domāju, ka Latvijai netrauca nekas arī izrādīt savu aktivitāti Krievijas virzienā, jo beigās ir jau arī tāds teiciens. Labi. Ir šīs sankcijas pret konkrētām personām, ir jau, teiksim, kaut kādas ierobežojumi uz šo tirzniecību, bet tāpat uz noteiktām preču grupām šie ierobežojumi citur arī neiztiecās, ņemsim arī to vērā, kas nav visaptarošas sankcijas, ka nevar neko vispār robežā, vai, teiksim, cilvēki nevar neko visamā bagāžā, tas tā nav. Tādas sankcijas nav. Atskatīsim pret individuālām personām šīs sankcijas vispār, nu, valstu attiecībās vispār šī brīdī var neņemt vērā, ja? Jo pret valstu augstākiem līderiem tādas sankcijas nav, nepastāv, un, nu, tad būtu vispār ieviešanai tur, tāds tomēr neievieš, kā mēs redzam, pat mūsu Kims braukā, kā saka arī, uz kuru valsti var doties, arī Ziemeļkorejas, nu, kā saka, prezidents var doties, kur grib viņam, kā saka, nekā, lai gan tur viņu, visu tur tās sankcijas ir pat stingrākas pret Ziemeļkoreju nekā pret Krieviju šī brīdī, būsim reālisti, ja? Tā ka viņam arī lūdzu, tā ka es domāju, ka šitoj brīdī, nu, gan sakam, arī attiecības, nu, kā pasiekt ar cilvēkiem, jau mums nav nekādas, mēs redzam daudz no Krievijas turisti, un jūs ierodās cilvēki ciemos un brauc, un šeit nekādu aizturu tādu nav. Paskatījies, cik mums daudz Krievijas aktieri uzstājās Rīgā no Krievijas brauc kolektīvi. Jā, šajā ziņa nekādu sankciju gandrīz nav. Jā, nekādu sankciju nemana, un pēc būtības, nu, es arī redzu, ka brauc arī pats Kordelsai stacija, brauc, redzu Krievijas dzelzceļa vagoni, kur ir izkrautas ogles un viss, un tā tad noteikti tas kustība darbības notiek, jo katrā gadienā, nu, teiksim, būsim reālīs dabīs, Krievija pārrenties savas kravas uz savām ulstām pie Pēterburgas, viss ir pareizi, tikai, nu, ņemsim vienu vazu niansi vērā, ja parādās drusku bargāka zieme, tad šeit ir problēmas ar šīm ulstām, a Liepā jau Ventspilī šāda problēma nav, jo tās neizsaustos ulstas, un tā kā visi dzelzceļi šai virzienā strādā, tad noteikti arī bargā ziemā, es domāju, ka tranzīts ar Latvijas ostām var tikai pieaugt no Krievijas. Jo tomēr vest kuģi ar ledlaudzi, katru kuģi lika ledlaudzi priekšā un izvest no Somu jūras līdz ārā, un jāievad viņš ir diezgan tālu prom, ja Somu līdz pilnīja baizsaules. Bet tā, ka, piemēram, pēc tam, nu, katrā gadienā šīs ostas vienmēr, kas teka, būs Krievijai noderīgas un kā neizsaustošas, un es domāju, ka tāpēc arī ziņi, kā saka, šie
tie, kas nodarbojas ar šādām lietām, tie cilvēki zin šo situāciju, viņiem viņi šādām lietām, kas saka, darbi deja savu biznesu darbības, tad viņi nemaz nepievērš dziļu uzmanību tām varbūt. Jā, paldies, Jānis Grigulis bija mūsu ētera pa telefonu, mēs ar viņu sazinājāmies. Lielas paldies jums!